pietura Stacijas iela. Nākamā pietura – Grobiņas centrs. Nākamā pietura – Pilskauts. Nākamā pietura – Grobiņas pamatskola.
Nākamā pietura – Brēviķiņš. Nākamā pietura – inkubātors. Nākamā pietura – pilsētas robeža.
Nākamā pietura – krustojums. Nākamā pietura – Sabiles iela. Nākamā pietura – Dūņu iela. Nākamā pietura – Saules drums. Nākamā pietura – Satiksmes iela.
Nākamā pietura – mehāniskais cehs. Pietura – Brīvības iela. Nākamā pietura – metalurgs. Nākamā pietura – stacija.
pirmā pietura – Olimpiskais centrs. Nākamā pietura – Esperanto iela. Nākamā pietura – Jaunā iela.
Nākamā pietura – Baznīcas iela. Nākamā pietura – Kungu iela. Nākamā pietura – Pētertirgus. Nākamā pietura – Salmu tirgus. Nākamā pietura – Jūrmalas iela.
nākamā pietura – Robežu iela. Nākamā pietura – Palangas iela. Nākamā pietura – Ventas iela. Nākamā pietura – Klaipēdas iela. Nākamā pietura – Centrāla kapi.
pirmā pietura – Vaiņodes iela. Nākamā pietura – Rojas iela. Nākamā pietura – Mirdzes ķempes iela. Galapunkts, lūdzu izkāpiet. Paldies par braucienu! Nākamā pietura – Galapunkts.